Labdien visiem! Aicinu visus sūtīt tās liecības, ko Dievs ir devis tavā dzīvē, parādot savu mīlestību un savu spēku, lai arī citi var saņemt šo svētību, ar ko tu biji svētīts. Tāpēc sūti, ierakstot mobilajā tālrunī vai ar kādu citu ierīci, uz šo te tālrunu vai uz mūsu e-pastu. Un labāk, ja tu filmēsi ar tālruni, tad labāk viņu turēt tā horizontāli. Un sūti WhatsAppā, un mēs noteikti vienā no raidījumiem parādīsim to, ko Dievs ir darījis. Lai Dievs tevi svētī, mēs ļoti to gaidam. Visu labu!